Ar sarkanbalt sarkaniem karogiem rokās Zaķesalā ierodas jēkapulieši. 1991. gada barikāžu atceres pasākums Rīgā vairs nav iedomājums bez Jēkapuls pārstāvjiem, un arī šogad dalībnieku pulku papildināja vairāk nekā 100 jēkapulieša. Braucienus no Jēkapuls uz Zaķesalu jau kopš 1992. gada organizē Jānis Lācis. Viņš ir gandarīts, ka pašvaldības nodrošinātais autobuss cik gadu ir cilvēku pilns. Jēkapiliešu aktivitātes uz atceres pasākumiem ir vienkārši neaprakstāmi lielas. Šajā braucēju sarakstā iekšā barikāžu dalībnieki, jaunsargi, topošie jaunsargi, skolu, jaunatne, jauniešu, domi no Jēkapils. Daudz braucēju ikreiz ir no Jēkapils valsts ģimnāzijas. Šogad 4 ģimnāzijas jaunieši – Eduards Kuzmaus, Ralfs Lapiņš, Linards Čevers un Dāvis Bogdanovs – pasākuma dalībniekiem sniedza muzikālu priekšnesumu. Sarkan, balti, sarkan, smirušos un dzīvos klāj. Preti sarkanāja mēri, navis atzēlā pietstāj. Jaunieši šo atceres dienu uztver kā svētkus, jo toreiz iedzīvotāji nosargāja savu zemi un valsti. Šī ir pirmā reize, kad mēs šādā pasākumā esam. Un savukārt esam atbraukuši ar dziesmu. Nodziedāt dziesmu, kā arī varbūt ar šo dziesmu sniegt kādu arī svētku sajūtu. Es jūtos, ka latvieši nav tā kā vienmēr saka, maza tauta. Vidos, ka mums ir patiešām spēks sevi aizsargāt, jo mēs esam to pierādījuši neskaitāmas reizes jau pagātnē. Cerību, ka Latvijai arī turpmāk būs stipri aizstāvji, dod jaunieši. Arī pasākumā vairāki 10 jauniešu deva jaunsargu svinīgo solījumu. Augstums, vējš un ugunskuru liesmas, karsta tēja un latviešu dziesmas – tā ir tikai daļa no atmosfēras, kas Zaķesalā valdīja 1991. gada janvārī. Toreiz cilvēkus vienoja spēcīgas emocijas un jūtas, kas deva spēku savu rīcību uztvert kā pašsaprotamu. Daudzi prasa, vai nekad, nu tā jau it kā varonība, jeb kas. Toreiz mums baiļu nebija, tas jūtāmies it kā, nu pienākumu izpildam, jo mums vajadzēja, bija sabiedrība gatava saņemt brīvību, nu viņa bija vajadzīga. Baiļu nebija, tā teica daudzi barikāžu dalībnieki, bet viņi visi ļoti riskēja. Arī Velta Pūriņa, kura Latvijas televīzijas studijā drosmīgi palika līdz pēdējiem brīdim, informējot iedzīvotājus par notiekošo. Atceres pasākumā Velta īpaši uzrunāja jaunsargus. Statistika un tas, ko fiksējuši mirkļi, neatsver to, ko jums, mīļie jaunsargi, kur jūs tikko nodevāt zvērestu, neatsver tos brīnišķīgos stāstus, ko jums var pastāstīt jūsu vecmāmiņas, vectētiņi, jūsu tantes un onkuļi, tie, kas bija uz barikādēm. Tā kā iztaujājiet, saprotiet, pierakstiet šos stāstus, jo tas tikai stiprinās nākamajā simtgadē vēsturisko atmiņu par neatkarības cīņām visjaunākajā Latvijas vēsturē. Atmiņas par piedzīvoto ir vajadzīgas gan tiem, kuri 1991. gadā bija ierauti notikuma virpulī, gan jaunajiem, kuri ar grūtībām spēja iedomāties, kā tas bija. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.